Re, viss ēters ir te! Mūsu skatītāji iespējams pamanījuši, ka šovasar rīta panorāma iepazīstina ar dažādām interesantām sportiskām aktivitātēm, kas būtu pa spēkam te ikvienam. Un šoreiz kolēģis Uldis Birziņš sagatavoja stāstu par skrituļslidošanu. Kā apgūt šīs nodarbas pamatus, kādu ātrumu var attīstīt ar slidām un kā droši nodarboties ar šo sporta veidu. Skatieties sīšķām. Viena no tādām pamatpozām ir, kad jānostājās stabili, lai neripot ne uz priekšu, ne uz atpakaļ, rokas jānoliek uz ceļiem. Tātad, ja rokas paliek aizmugurē un ceļi pilnīgi iztaisno, tad viens mirklis un mēs jau varam atrasties uz asfaltu. Tātad šī te poza, kad varam pat drusku atraut papēdīšu no asfaltu, kad mums ir atrasts līdzsvars. Šīs ir svarīgākās pamatlietas, kas jāievēro uzsākot nodarboties ar skrituļslidošanu, stāsta treneris Andris Krauja. Slidas ir visdažādākās, ātrākas, lēnākas, ar riteņiem vienā rindā un tādas kā padomju laikos, ar četriem riteņiem pa diviem katrā pusē. Sportisti ar ātrākajām slidām var attīstīt pat 60 km/h, tādēļ drošība vienmēr ir pirmajā vietā jau uzsākot apmācības. Jāsāk noteikti būt ar ķiveri, tad ļoti ieteicams būtu likt uz elkoņiem elkoņsargus, lai pie kritiena tiktu pasargātas elkoņas un rokas augšējā daļa. Cimdiņi ļoti ieteicami. Cimdiņiem iedalās vairāk veidi, jau var redzēt ar plasmasiņu šeit virsū, lai krītot var izslīdēt un nebūtu tas trieciens tik liels un ir šādi ar abrazīvu materiālu. Bērniem ļoti ieteicams būtu likt šādus sardziņus, kuri fiksē un neļauj salocīties pie kritiena, tieši locītavas daļai. Ļoti ieteicams bērniem būtu. Tad uz lejas daļu vairāk ceļu sargi. Šie tādi mīkstāka veida ceļu sargi bērniem atkal ar plasmasas, jo bērni vairāk krīt. Stāsti par to, kā cilvēki nonāk līdz šai aktīvajai nodarbei, ir visdažādākie. Tie, kuri ir pamēģinājuši, veselīgā nozīmē saslimst ar skrituļslidošanu un atzīst, ka tā nāk par labu arī fiziskajai un garīgajai veselībai. Izveidināt galvu nekad nav par sliktu. Es vispirms vispār spēlēju, mēģināju spēlēt klavieres, bet pēc tā mans brālēns sāka skrituļot un piedāvāja man arī, un tad es sāku, un tad vēl neesmu beigusi pagaidām. Man patīk, ātrums. Ātri ir, var braukt. Bail nav? Nē. Vispārībā man 6 gados uz vārdienu gribējās skrituļslidas, un tad es sāku trenēties skrituļošanā. Skrituļslidošanas pamats var apgūt dažu minūšu laikā, tas nemaz nav grūti. Vajag tikai nedaudz drosmes, nedaudz uztrenēt, koordinācijas spējas un tad aiziet. Uldis Birziņš, Alavs Perševits, Latvijas televīzija.